Re, viss ēters ir te! Aizdomās par dzimumu noziegumiem pret nepilngadīgajiem policija aizturējusi Carnikavas pamatskolas skolotāju. Viņam par drošības līdzekli piemērots apcietinājums. Skolas direktors uzsver, ka šādiem cilvēkiem nav vietas skolā un uzteic bērnus par drosmi vērsties pēc palīdzības. Turpināja Kīnza. Carnikavas pamatskolas direktors Raivis Pauls Latvijas televīzijai apstiprina, ka policijā ir vērsies viņš, pēc tam, kad saņēmis anonīmu vēstuli par skolotāju darbībām. Es saņēmu anonīmu e-pastu ar informāciju šādu veidu nodevu tālāk valsts policijai un policija rīkojās zinīgi. Mēs sadarbojamies ar policiju, mēs arī bijām vērsušies policijā un izmeklēšanas gaitā, tad policija ir guvusi apstiprinājumu aizdomām vai apliecinājumu tam, attiecīgi pedagogs ir aizturēts. Viņam ir piemērots drošības līdzeklis apcietināts līdz tiesai. Šis nav pirmais gads, kad gados jaunais skolotājs strādā skolā. Līdz šim par viņu saņemtas sūdzības par mācību stundu kvalitāti. Direktors aicina audzēkņus neklusēt, ja pedagogs vēl kādam ir darījis pāri. Nevienam bērnam ir tāds apdraudētums skolā. Gribētos ticēt, ka nebūs daudz epizodu, bet otrs puses arī gribētos, ja ir epizodes, lai bērni nekautrējās runāt. Pašvaldības vadītājs uzsver, ka gaida izmeklēšanas rezultātus. Viennozīmīgi tas ir ļoti satraucošs gadījums, un es tiešām uzticos, ka valsts policija to izmeklēs un atradīs vainīgās personas, bet uzreiz es varu pateikt arī savu personisko viedokli, ka tādu cilvēku skolā strādāt nedrīkst. Kamēr notiek izmeklēšana, plašākas ziņas valsts policija nesniedz. Aija Kīns, Latvijas televīzija.